Novēlējums priecīgas lieldienas daudziem Olainas novada iedzīvotājiem varētu šķist ņirgāšanās. Svētki pienākuši ar lieliem pārdzīvojumiem. Tā vietā, lai iemūžinātu fotogrāfijās reibās olas, viņi bildē ūdens ieskautas mājas un vasarnīcas. Turpina Laura Vonda. Svētku brīvdienās no krastiem izgājusi mise. Vietām ūdens viļņojas, cik vien tālu sniedzas skats. Tāpēc dažs Olainas novada iedzīvotājs aizvizināts uz drošāku vietu glābēja laivā. Bet citās mājās rosība manām neraugoties uz to, ka tās draud pārvērsties par mazām saliņām milzīgā ūdens klajumā. Savsvērs tikai piebraucamais ceļš. Un es divi lotki. Mums ir divas laivas, garie zābaki un kombinzons. Mēs nebaidāmies. Iesim prom tikai tad, kad mājā ūdens būs ātrāk, ne? Ziniet, kādu tagad laiki. Nevar mājā atstāt nepieskatītu. Bet Olainas novada dārzu kooperatīva Ezītis vasarniekiem un patstāvīgajiem iemītniekiem nekas cits neatliek, kā nolūkoties uz savām un kaimiņu mājām no pamatīgā tāluma. Priekšā vesela jūra. Ūdens vēl nav iekarojis tikai reto ēku. Nu, dvoj sūtak nazāt načela zatapļivāt. Pirms divām diennaktīm sākām aplūst, tā nekad vēl nav bijis. Lielākoties šeit ir vasarnīcas, pa vidu arī grausti, bet vismaz 20% kārtīgas dzīvojamās mājas. 20 točno jest уже капитальных домов. Skatos viens otrs aizbrauc jau kaut kur pie radiņiem, jeb kaut kur mājās netiek iekšā. Diemžēl daudz dzīvniekus paņemt līdzi nav iedomājušies vai arī vēl nezinu, ka īpašums aplūdis. Binoklī vietējie novērojuši, ka kāds suns nekustīgi guļ jau otro dienu, bet no daudziem aplūdušiem pagalmiem skan suņu rejas. Tagad dārziņu kooperatīvā palicis tikai viens galvenais ceļš. Mazākās šķērsielas un piebraucamie ceļi pilnībā aplūduši. Vietējie uztraucas, vai tāds pats liktenis nepiemeklēs arī centrālo ceļu. Laura Vonda, Aigars Koveļevskis, Latvijas televīzija.